Labdien, darbie draugi! Skatāmies redzījumu labu sēdienu labiem draugiem, kā jau parasti tiešajā ēterā Rīga TV 24 kanālā. Nu ko, ja skatījāmies, kā gāja tirgū, tad laikam jau zinām, kad bija plānā nēģi, bet šoreiz gluži nesanāca. Tirgū nēģu nebija, gan jau, kad ne tikai tirgū, bet citur arī viņus nevar šobrīd dabūt, bet nu cerēsim uz nākamo reizi, bet tas viss tā dzīve. Nekas, šodien cita zivteņa un vēl ir pāris lietas, kuras neesam kopīgi pagatavojuši, tāpēc raidījumā nu bez labām receptēm neizpalksim. No zivtiņas nēģu vietā paņēmām plekstes. Nekādā veidā receptes nebūs līdzīgas tām, kuras ieplānojām ar nēģiem, jo nu, tur ir gatavošana, protams, pavisam citādāk. Bet ir dažas lietas, kuras pagatavosim klāt pie plekstes, kuras, domāju, būs noderīgas jebkuram mājās. Un viena no tām lietām ir holandes mērce vai holandēze. Tāds diezgan āķīgs, nepopulārs ēdiens, ko mājās taisīt, bet nav nemaz tik sarežģīti, kā liekas. Redzēs, holandēze principā ir nu, nosaukumi jau līdzīgi kā majonēze. Tās visas ir mērces, kas tiek pagatavotas inkorporējot, teiksim tā, taukus, šajā gadījumā sviestu, iekšā vai no olās, kā tieši olās, kur tiek iekultas sviests. Majonēzes gadījumā tā mērce ir augstā un mēs lejam eļļu. Holandēzes gadījumā tā būs silta mērce un mēs izmantojam sviestu. Un tā ir tiešām tāda restorāna padarīšana bieži vien, bet nav nemaz tik sarežģīti mājās to izdarīt. Ir tīpaši, ja pēc tādas neklasiskās metodes, kas notiek visus plīts, bet varam to darīt arī blenderī. Mājas blenderī var pagatavot lielisku holandes mērci. Un tas jau ir daudz vienkāršāk nekā būtu šīs tā klasiskās metodes. Un to arī parādīsim. Mums vajadzēs kādus 150 gramus kausēta sviesta. Kausēta sviesta mums vajadzēs uz mazas uguns, lai viņš pārāk nesadalītos. Mums vajag to, lai pirmkārt, lai viņš saglabā to šķidrumu, kas sviestā ir. Mums nevajag visu to šķidrumu pazaudēt, jo tas palīdzēs labāk mērķis pagatavot. Otrkārt, mums nevajag to, lai pie sviestas paspēja pilnībā sadalīties. Pēc izskausējuma mazliet sviesta. Tikmēr arī sagatavojam blenderi. Un tā kā šī principā ir mērķis, kur mēs izmantojam jēlas olas dzeltenums, klasiskajā metodē mēs viņu svāram ūdens peldē, visu laiku kuļot, visu laiku pievienojot sviestu, tāpat kā gatavojot jau dažādas ar olām iebiezinātas gan mērces, gan desertus. Bet šajā gadījumā blenderī, tā kā mums blenderis neko nekarsē, tās olas principā pagatavos karstais sviests. Tātad mēs tās nebūs jēlas olas, jo ar siltais sviests viņas jau principā izvārīs, nu negluži izvārīs, jo izvārīt olu sacietē. Šajā gadījumā viņa būs vienkārši tāpat kā ūdens peldē gatavot, iegūst biezu konsistenci un gaisīgu mērci. Pēc viena lieta, ko gan, lai uzturētu olas pareizajā temperatūrā, šeit blenderī ir mazliet silts ūdens. Laicīgi jau ieliec tā, lai pats blenderis nebūtu pavisam augsts, lai mēs varētu strādāt ar aptuveni siltu temperatūru. Kur sviestiņš arī uz izkuses. Pārbaudam, vai nav viņš pārāk karsts vai pārāk augsts. Principā mēs nevaram ieliet pilnīgi verdošu sviestu jālās olās, viņš uzreiz sacietēs. Bet arī, lai pagatavotu, lai tā mērķis būtu pareizajā konsistencē, sviests arī nedrīkst būt pilnībā augsts, tāpēc viens labs tāds triks, kas strādā. Pagaidām, kamēr sviests tāks sāk tiešām vārīties, nogriežam uguni un kādas pāris minūšu laikā mēs varēsim pagatavot labu mērci. Ko mēs ņemam? Mēs ņemam tikai olas dzeltenumus. Tā, aptuveni tāda attiecība, ka uz vienu dzeltenumu aptuveni 50 gramu sviesta. Tātad trīs olas uz šiem 150 gramiem.
Un tas mums dos diezgan daudz mērķis, jo kas notiek ar olu dzeltenumiem? Viņi ļoti uzputojas, gan jau paši putojoties, gan tad, kad kulsim sviestu iekšā, viss tas tilpums mainīsies vismaz trīs reizes vairāk, kā mērķis mums būs galā, nekā tagad sākumā šķiet. Tātad, un kas ir svarīgi, jebkurā gan majonēzē, gan holandēzē, gan šādās te mērķēs ir jābūt kādam skābumam, kas tām olām izmaina nedaudz ķīmisko struktūru un ļauj viņām palikt daudz gaisīgākām un vieglāk iegūt šo mērķis konsistenci. Parasti izmanto citronu sulu vai arī baltvīnu novārījumu. Šoreiz pamēģināsim ar baltvīnu etiķi, tātad skābes daudzums aptuveni arī vienu teikarotu šīm te trīs olām. Viņai ir jābūt tādai skābai, jo mēs viņu pasniedzam principā ar zivīm, tveicētiem dārziņiem, tas nedaudz skābu viņš tur ir jājūt. Sākumā sablenderējam tikai pašas olas ar šo te skābumu vai citronu sulu. Ja gribam padarīt kaut ko no šīs mērķis pamata, aiziet kaut kur pašiem savā fantāzijā, tad pamats ir olas, sviests, bet to, ko mēs varam piešķirt viņai mērķai garšu, tad paņemt etiķi vai vīnu, novārīt ar garšvielām, ar timijām, principā eksperimentēt ar visu iespējamo. Jo no holandēzes mērķis mēs iegūstam vēl vienu klasisku franču mērķis bernēzi, kas ir ar konkrētiem garšogiem, bet tas nenozīmē to, ka nevar katrs mājās izmēģināt to, kas pašam labāk garšo. Kādu minūtu, lai tas viss sablenderējas? Pārbaudam, vai mūsu sviests vēl joprojām ir karsts. Viņam ir jābūt karstam, bet ne tādam, kurā nevar ielikt pirkstu. Tātad, ja pirkstu varam ielikt, ja viņš ir tāds viegli silts ap 60 grādiem, tā būs vairāk kādiem 70, tā būs īstā temperatūra. Tad, kad olas ir jau mazliet tilpumā dubultojušās, tas ir vēl kādu brītiņu. Tad sāksim mazliet, kā jau visām, gan majonēzi, gan dažādām eļļas mērcām, kur mēs pievienojam pamazām sviestu, tas tiešām ir jādara pamazām. Jo kas notiek, protams, ka tauki ar ūdeni nešķīst viens otrā, bet ja mēs pamazām kuļot, visu laiku blenderējot, piepilnam sviestu, tas viss paliek tādā gaisīgā konsistencē un iekuļās iekšā. Un jums ir blenderim režīmi, tad šo procesu daram uz lēnāku režīmu. Mazliet pilnam sākumā ir īpaši ļoti lēnām. Mums noteikti tagad šis te siltais sviests arī atdod savu karstumu olām. Viņas arī vairs principā nav jēlas olas. Iegūst jau pavisam citu konsistenci. Tā, visu šo te sviestu un izlējam. Uz beigām varam jau mazliet ātrāk šo procesu darīt. Un tagad uzmetam aci. Vēl mazliet varam iekult, lai tas viss vēl mazliet tilpumā izplašās. Un šāda te Hollandas mērķis ir fantastiski piedeva gan pie zivīm, gan baltajām gaļām, gan dažādiem dārziņiem. Un šoreiz arī jātiek galā ar dārzinīšiem, tad jums ir zivs, mums ir Hollandas mērķis. Pagatavosim tvaicētus dārziņus. Pēc ņemam vainus, tvaicējamo katlu, ja tāds ir, ja nav. Ļoti viegli to var aizstāt, vienkārši ieliet katlā ūdeni, pa virs uzliet metāla sietu un metāla sietā liekam savus iecienītākos dārziņus iekšā. Par šo laiku mums ir kremīga Hollandas mērķis, ka viņai jābūt tādai, kas principā iemērcam karoti, viņa paliek pie tās karotas. Ir gaisīgi. Šajā brīdī, protams, jāpieliek vienkārši garš. Sāls noteikti. Varam likt. Melno piparu vietā varbūt ieteicams ir izmantot baltos piparus, lai to skaistumu mērķis nezaudētu. Nelien ārā kādu baltu melnu kripsīšu, bet šoreiz varbūt arī var to pieciest.
ļoti kremīga, ļoti maiga. Fantastiski piedeva gan pie ļoti specifisku ar produktiem ar specifisku garšu, jo viņi nenomāca produktu citas garšas. Tā ir mērķis, kas varbūt, pat ja mēs pieliekam tur daudz zaļumus, kādas garšvielas, viņi vienmēr atļaus sajust arī to produktu, ko mēs, pie kā mēs viņu pasniedzam. Viena svarīga lieta, šo mērķi pasniedzam vai nu uzreiz, kā pagatavojam ēdienu, pagatavojam mērķi tā uzreiz pasniedzam, vai arī uzglabājam daudz maz siltumā, kādu stundu līdz divas. Atkārtot uz katliņu mēs viņu nevaram sildīt, jo tad, protams, olas sajās omletē. Pēc kamēr mēs tiekam galā ar zivi un dārziņiem, viņš var pastāvēt blenderī un pēc tam jau pievienosim klāt ēdienam. Tātad te pie dārziņiem, pie tveicētajiem dārziņiem tveicēšu. Un, protams, viens no visveselīgākajiem veidiem, kā dārziņus pagatavot. Šoreiz ņemšu vienu puķkāpostu. Par puķkāpostu un brokoļu ir, manuprāt, vispiemērotākie dārziņu tveicēšanai. Viņiem pat citas metodes kā cepšana un krāsnīga cepšana nevar, manuprāt, tik labu rezultātu panākt kā tveicējot. Bet, protams, var teorētiski tveicēt gandrīz jebkuras dārziņus, kas nav pārāk mitri. Teiksim, tomātu tveicēt, diezvai kaut kas labs tur sanāktu. Sadalam vienkārši šos te puķkāpostus par rozetēm. Puķkāpostus varam arī mierīgi burkānu mazākos gabaliņos, jo viņš noteikti prasīs nedaudz vairāk laika tveicējoties. Klasiska Holandas mērķis ir fantastiskākā piedeva pie spargeļiem, bet spargeļu sezona sen jau ir garām. Bet vienkārši nedaudz noblanšēt vai viegli apcept spargeļi. Holandas mērķis pa virsu varbūt mundas bez čaumalas vārīt ola. Tās ir tādas klasiskākās piedevas, kas tiešām sadar kā pirks ar roku. Bet arī pie jebkādiem veselīgiem tveicētiem dārziņiem vai vienkārši ceptiem dārziņiem ļoti labi strādās šādi tevēji. Tad, kad mums jau viss sāk varīties, liekam iekšā uz minūtēm tā burkānas apakšā, jo, protams, lielāks karstums ir tiem produktiem, kas atrodas apakšā katlam. Un tās būs kādas minūtes, 10, mazliet mazāk. Šādi tveicējoties līdz dārziņi būs mīksti, bet iekšā vēl joprojām ar savu struktūru nejūkoši ārā, tad pilnībā saglabā savu izskatu, savu krāsu un arī lielāko daļu savu vitamīnu, kas tur pretēji vārīšanai, kad daudz kas paliek ūdenī, kurā mēs dārziņus vāram. Bet nu ko, tā ir viena lieta, kas šodien plānā. Tālāk laikam jāķerās pie pašām butēm vai plekstēm. Šīs te smukās zivtiņas tiešām viena no lētākajām, garšīgajām zivīm. Un šodien tātad pagatavosim vienu no viņām vienkārši ceptu krāsnī. Un noteikti vajadzēs arī kādu zaļumiņu iekšā, lai viņi no iekšpuses paliek aromātiski. Un tad var izmantot arī timijānus, ķiplokus, dīlus un vispār, jo es mazliet izmantošu salviju, jo arī salviju patīkam garšvielu pie zivīm. Cieliekam vēdera dobumā mazliet pētersīļus. Mazliet ķiplociņu. Tas viss mums ir iztīrītajā iekšā. Tā diezgan bagātīga ir sāla abaram, jo viņa noteikti pēc cepšanas krāsnī varēs ādu novilkt nost. Pēc tā āda sāļā nebūs jāēd, bet sāls paspēs viegli tieši tik, cik vajag iesūkties iekšā pašā zivī. Un ņemam tā vajadzēs papīru. Nedaudz ieļojam pamatni cepšanas. Un šāda te principā cepta buta sanāk jau tāpat tās diezgan ātri, bet varam nedaudz
virskārtā iegriezt mazliet šo dādu un mazu piciņu sviestu arī, jo zivs ar sviestu, protams, ļoti labi draudzējās. Un tad, kad viņi nocepsēs minūtes 15 vai nedaudz vairāk, atkarībā no izmēra krāsnī, tad mierīgi mēs novilksim šo te ādiņu nost. Un tas viss būs viegli izcept zivs par fantastisku mērķi un mūsu tvaicētajiem dārziņiem. Mēs liekam aptuveni 160 grādos, 160 līdz 180 cepeškrāsnī. Pagaidām tikšu slūlīt galā arī otru zivi. Dārzeņi pēc 10 minūtēm būs gatavi, mērķis līdz raidījuma beigām vēl saglabāsies silta. Vēl viena lieta, kas mums padomā, ir Korejas burkāni, bet tie jau pēc reklāmas, tāpēc nekur nepazūdam, pēc 4 minūtēm esam apakaļ. Paldies, ka esam apakaļ. Vēl joprojām raidījums labs ēdienas labiem draugiem. Un vēl joprojām šodien zivju diena. Tiem, kas ieslēdz tikai tagad, atgādināšu, ka plānojam šodien gatavot virtuvē nēģis. Aizgājām centrāli tirgu nēģi nebija. Jāimprovizē. Šodien mums ir būte vai plekste. Viena būte mums jau cepās iekšā krāsnī, vesela, bet zinu, ka ir cilvēki, kam ir aizspriedumi pret veselām zivīm, kam gribās tikai filejas. Un, lai gan tā plekstīte ir maza, bet viņu arī var mierīgi izfilēt un pagatavot tikai fileju. Abās pusēs, gan augšā, gan apakšpusē, redzam, pa vidu ir tāds biezāka līnija. Fileju nazi nogriežam tieši tai līnijai gar malu. Sākumā tas ādu pārgriezt mazliet grūtāk, pēc tam jau viss notiek pavisam viegli. Ar garām slaidām kustībām griežam piespiežot nazi pie ribām. Ne jau sev pie ribām, bet ziltiņai. Un nogriežam tieši visu filiņu nost. Un šādas te filejas forši var pagatavot satītā veidā. Tāds tā kā rullīšus uztaisīsim, kas pirmkārt, protams, izcepsies ātrāk. Otrkārt arī izskatās citādāk, varbūt interesantāk. Es domāju, ātrāk nekā vesela zivs. Protams, šādu fileju uz pannas apcept vispār būtu pusminūte, manuprāt. Bet tā kā mums krāsnī jau viena ziltiņa ir, liekam arī šo te. Bet es neesmu liels butēm un plekstēm filēšanas fans, jo tad mums beigās paliek asaka pāri un galva, kas parasti ļoti labi, bet bute vai pleksti nav tā labākā zivs priekš buljona, manuprāt. Tāpēc man viņas labāk patīk cept veselas, bet katrā ziņā arī šādā veidā to var darīt. Bet tad atgādināšu, jā, ka šoreiz, piemēram, es šo asaku diezvai saglabāšu buljonam. Ja tiešām tās zivis, kas dzīvojās pa nogulsnēm, pa dubļiem, pa duņām, viņām tomēr beigās tik garšīgs tas novārījums nesanāk. Tāpēc šo te butīti pagaidām aizmirstam ar šiem te rullīšiem savukārt. Tad mums ir jau minūtes 7-8 krāsnī lielā, veselā būte. Viņai vēl tikpat daudz laika vajadzēs, bet savukārt šādus te rullīšus var izcept 5 minūtēs krāsnī vai mazliet ilgāk. Bet, lai viņi neatrullētos vaļā, ļoti vienkārši paņemam cepamo papīru, aptinam šādu te tā kā riņķīti apkārt, un krāsnī viņi arī turēsies kopā. Būs tādas kā butes rulatītes, mazliet iekšā sāls, mazliet pipars, kāda piciņa, maza sviesta uz katras. Šos rulīšus arī varam pielikt klāt uzreiz jau pataisno turpat mūsu lielajai zivei, kas arī jau starp citu sāk izstīties fantastiski. Tajā pašā krāsnī, tajos pašos grādos, tikai es pusi visāku laiku,
un mums būs gan vesela smuka zivtiņa, gan šāda te butas lekstes rulīša. Tikmēr jāķerās klāt pēdējā lietā, ko es jums solīju, ko šodien pagatavosim – Korejas burkāni. Un tā ir tāda interesanta lieta, jo, manuprāt, ļoti daudziem iecienīta, bet es ļoti reti redzu, ka cilvēki mums taisa mājās pārsvarā. Veikalā nopērk jau gatavs, bet veikala pirktiem varbūt dažreiz garšu ziņā nav nevainas, bet viņi ir bieži vien ļoti eļļaini, bieži vien viņi ļoti daudz šķidrumā peld. Citreiz arī, protams, ar sāli ir par daudz un mājās gatavojot, tas vienmēr ir labāk. Tur laiku atceramies, ka mums ir dārzeņi, pārbaudam, kā viņi tur iekšā jūtās. Burkāns ir jau miksts. Dārzeņus ņemam nost. Mums ir veselīgi. Skaisti dārzenīši. Viņiem tātad mēs vairs garšu nekādu lienu neliekam, jo viņus pasniegsim ar mūsu holandēzes smērci. Pagaidām, lai viņi vienkārši pastāv malā, aizmirstam nedaudz. Bet ko mēs daram Korejas burkāniem? Tātad mājās viņus nav, vispār nav grūti pagatavot. Vienīgais, ko tiešām vajag, ir kāds darbarīgs. Vai nu rīve, vai arī mizojamais nazītis, kam ir speciāli uzgaļi, kas spēj sagriezt produktu tādos garos, kantainos salmiņos. Jo parastās rīves nekādā gadījumā nesanāks līdzīgs efekts šiem te Korejas burkāniem. Jo parastās rīves, jebkurš produkts zaudē daudz šķidruma, viņam ir daudz lielāks virsmas laukums, jo mēs sarīvējam visu un viņš zaudē savu konsistenci savādāk. Salmiņos sagriezt, viņš principā ir vienkārši ļoti smalki sagriezt, bet tas vēl joprojām burkāns, viņš vēl joprojām garšo un jūtās kā pilnīgi kā burkāns. Un ar šādu te mizojumā vai rīvi speciāli mēs dabūnam skaistas vienādus ļoti plānus salmiņus. Un tas principā mums ir pamats, un šoreiz tur nav tikai burkāni, jo to pašu izdarīja arī mazliet selerijas un starp citu. Šādā līdzīgā veidā var ļoti daudz saknu dārzeņus, arī tie, tos, kurš parasti svaigā veidā neādam. Jo ļoti smalki sagrieztus ar labu mērcīti gan selerijas, gan kāļus, un cukīni un daudz cits dārzeņus, kurš vairāk ēdam pagatavotā veidā, presti svaigus arī šādi te. Bet nu tā, kas īsti ir Korejas burkāni? Mums vajadzēs eļļu, un šoreiz gan ne olīveļļu, jo mums vajag kaut ko bez garšas. Rafinātu eļu. Liekam viņu katliņā. Un mazliet pasildīsim. Mēs viņu pasildīsim, jo Korejas burkāniem tā galvenā populārākā garšviela ir koriandrs. Koriandrs sēklas. Tas tiešām ļoti labi piestāv un ir fantastiska garšviela, bet vēl viens iemesls, kāpēc man nepatīk šos burkānus pirkt veikalā, ir tas, kad viņas piešķi rēdienam skaistu, patīkam garšu, bet kaut kā tad, kad uzkožu veselai sēklai virsū, tā garša gan man ļoti nepatīk, tāpat kā ar melnajiem pipariem. Tāpēc šādā veidā mēs varam eļļā visu to garšu dabūt. Mazliet saspiežam šīs sēkliņas, lai viņas vieglāk savu garšu atdod. Un liekam to visu eļļā. Negluži, lai tas fritējās, tāpēc nogriežam mazāk uguni, lai tas kādas 5 minūtes uz vidējas uguns sildās un tā eļļa piesūcās ar visu šo koriandra aromātu un arī ar sīpolu. To liet pievērosim tātad labiem salātiem koriandras eļļā un sīpoliņš. Starp citu nosaukums Korejas burkāni, kā izrādās, nemaz nav cēlējis Korejā. Korejā vismaz neviens šādu recepti ar tādu nosaukumu nepazīst. To izdomājuši izrādās korejiešu bēgļi, kas dzīvoja Krievijā. Kaut kad sen atpakaļ. Ja nu kāds vēsturnieks klausās, var man palabot. Bet sīpols smalki. Smalki sakvājumi arī, lai viņš vienkārši tīri atdod savu garšu vieglāk eļļā. Jo arī sīpola gabaliņus man personīgi tādus izvārītus, apceptus nepatīk redzēt savos salātos. Bet tā garša, ko viņš piedos, gan būs fantastiska. Tas izklausās drusciņi pa traku, tā čurktoņa, tāpēc pagriežam mazliet uguni nost. Mums principā vajag visam vieglu pārīties.
Tā. Tas ir koriandrs un sīpols, tas iedos garšu tai eļai, tad pēc tam mēs to visu neliesim, izbirsīsim caur sietu. Tātad mēs atdosim tikai salātiem šo te eļu ar īpašo garšu, bet bez tām visām lietām, kas tur ir iekšā. Tālāk. Noteikti šiem salātiem vajag arī pikantumu, tāpēc mazliet svaigs čili. Noteikti ļoti labi noderēs arī kaltātas čili pārslas vai vienkārši pulveris. Čili, ja negribas uzkost kādam mazam gabaliņam, es ieteiktu vienkārši smalkas apkapāt un pievienot pa taisno salātiem, bet varam arī čili likt šajā te eļļā, tikai to gan uz nedaudz uz beigām, jo koriandram un sīpolam pulvēs vairāk, laiks, kamēr viņš atdod savu garšu. Bet čilīs tur pretīm varēs ātri piedegt. Pēc, ja mēs liekam eļļā, tad iebram čilī tur tikai pašā pēdējā brīdī vai arī pa taisno salātos. Un šitais viss jau smaržo jau lieliski, bet kamēr sīpoliem vēl nav parādījušies krāsa, tikmēr, lai viņi vēl tur nedaudz pavārās. Ko mums vēl vajadzēs? Sāls, cukurs, pipari, etiķis. Un principā tas arī viss. Noteikti var šos salātus papildināt, jo, kā jau es teicu, mēs izmantojam ne tikai burkāns, tur labi iedarās selerijas saknes un dažādas citas saknes, tāpat arī pieliekam savus mīļākos zaļumus, pieliekam riekstus, ap citu kādu apgrauzdētu mandeles vai apgrauzdētu zemes riekstu, pistācijas ļoti labi piestāvāt arī šādiem te, tādiem interesantākai versijai par šiem salātiem. Tas mums jau sāk izskatīties cerīgi. Katrā ziņā nu, ar savu degunu jau virtuvē jūtam, kā aromāts no tā katliņa iet ļoti tālu. Var atstāt arī to visu vēl ievilkties, bet principā labāko efektu, ko mēs panākam, uzlējot tieši karstu eļu šiem salātiem virsum. Jo gan burkāns, gan selerī ir tāds diezgan ciets, bet tā kā viņš mazliet šī karstā eļa, tā kā nu negluži pagatavo, bet izmaina viņu struktūru nedaudz. Tā ir tā vislabākā konsistence šādiem salātiem. Un tā mēs savu sietiņu visu sīpolu un tos nejaukos korienta graudus atstājam ārā. Iemaisam ātri mūsu silto eļu, lai katrs burkāna salmiņš tiek pie viņas klāt. Un reiz arī sāli. Tas arī palīdzēs mazliet to burkānu padarīt maigāku. Pēc garšas drusciņu cukuru un etiķi. Vai nu parasto galda etiķi, vai arī varam izmantot rīsu vai baltvīnu etiķi, kurā gadījumā tātad arī vieta, kur paeksperimentēt. Un etiķi diezgan daudz, kāds pusotru ēdām karotu šo daudzumu. Un, ja nav iebildumu par tām koriandra sēklām, varam mierīgi arī viņas pievienot tagad atkal pa jaunu, pievienot veselas sēklas, bet tomēr šis te solis neatkarīgi no tā, vai mēs viņus ņemam ārā, vai liekam veselas iekšā salātos, tas solis, ka mēs piešķiram jau eļai pašai par sevi garšu, tas jebkurā gadījumā padarīs salātus labākus. Un viņiem vajadzētu principā kādu stundiņu pagaidīt leduskapī, nedaudz ievilkties, visam palikt maigākam un tai garšai, tādai vienmērīgākai. Bet noteikti būs garšīgi arī jau pavisam drīz. Ko? Pēc taustes izstāst, ka man ir pēdējais brīdis likt galdā mūsu holandēzes smērts, tāpēc pastīsimies, kā iet zivi. Mums ir divi. Mūsu rullīšiem es dod gan vēl kādu, arī zivtiņai vēl kādu aptuveni minūtu vai divas. Bet tikmēr pieķiroties. Un tikmēr. Atgādinam skatītāju par rītdienu. Jo rītdiena nedēļas noslēgums un mūsu iepriekšējo nedēļu aklās degustācijas konkurss ir nomainījis jauna lieta. Mēs no rītdienas sākam Viktorīnas vai
erudīcijas spēles, viss par un ap ēdieniem. Tātad, ja esi zinošs virtuves gudrībās, droši piesakies rakstot uz pavārshows@rigatv24.lv vai raksti Facebookā, Twitterī, kontiem labs ēdiens. Un nebūs arī tā, ka tas viss tā ir priekpēc, jo būs arī garda un vērtīga balva, tātad 50 eiro vērtībā dāvankārt no restorāna māja. Tāpēc ir vērts, man liekas, atnākt, pārbaudīt. Būs jāpārbauda gan smadzeņu šūniņas, gan arī garšas kārpiņas. Jo rītdien tēma, tātad pirmās tēmas šī te kategorija būs piens un siera. Piens, siera produkti. Nu ko, tas ir par konkursu. Cerams, rīt tiksimies un pārbaudīsim, kā tas viss strādā. Bet tagad gan pienācis laiks likt arī kaut ko galdā. Un, kā jau es teicu, dārzenīši ar vēl ir diezgan silti. Principā vasarā un pavasarī tas ir vēl pareizāks laiks, kad gatavot Holandas mērķis mājās. Jo tas ir laiks, ka mums ir spārģeļi, ir dažādi zaļie un svaigie dārzeņi. Kas principā vislabākais, ko vien pie kā pasniegt šīs te mērķis vai arī fantastiskās. Brokastīs, vai kā tagad moderni teikt, un jau ēst brančus, nevis brokastis. Arī uz kādiem pie ceptu bekona, pie olas. Fantastiski mērķi. Kā viņi tagad mums izskatās? Kā jau es teicu, viņi ir jāpasniedz tādu vidēji silti, jo viņi pārsniedz konkrētu temperatūru, olas jau sāk. Tā pārliesim kādā smukākā trauciņā. O, vai arī liekam pataisno šķīvja. Viegli pāri šiem dārzeņiem. Viņa ir bieza, tad putaina konsistence. Un mazliet arī šo te ziltiņu, kas laikam tūlīt arī izcepsies. Noteikti var, kā jau es teicu, šo mērķi papildināt ar mīļākiem zaļumiem es ieteiktu, piemēram, mazliet timijānu, varbūt kādu estragonu lapas vai kaut ko citu, bet katrā ziņā tas ir koncepts, kas ļauj eksperimentēt. Jo jebkurā gadījumā, ko mēs pieliekam mērcē klāt, ja mēs izpildam pareizi tos soļus, ka mēs pievienojam šo kausēto sviestu, visu sakuļam, tad tas vairs konsistents un šo mērci nemainīs galvenais atrast savu mīļāko garšu vai no retiķiem vai citrusiem spēlējoties vai ar garšvielām. Katrā ziņā tas nav, tā nav tikai tāda restorāna afēra, jebkurš to var mājās pagatavot. Bet beidzot arī laiks, manuprāt, ir ziltiņām. Te ir mums divi šie te mazie filēju rullīši. Kā jau es teicu, manuprāt, bute vai pleksti tiešām ir jācep veseli, jo beigās tur no tām filijām nekas daudz pāri nepaliek. Bet nu smukāki izskatās, varbūt nevis kā vesela zivs. Noteikti arī kādu svaigu citronu. Gan uz dārzeņiem mums jau ir skābums mērcē, bet to nedaudz svaigo citronu arī tur prasās. Un šo veselo ziltiņu, kā jau es teicu, ja nepatīk kāda, mazliet paplēšam nost. Un arī viņai ļoti labi piestāvēs mūsu pagatavotā Holandas mērci. Varbūt uzreiz uz veselas paplātas tā, lai ja kāds atnāk ciemos, tad katrs var tur iecirties. Un sveiki, kāds arī ir atnācis ciemos. Bebus. Simons. Es atbraucu speciāli no Itāļa, nogaršot savu dzīvi. Savu? Jā. Mūsu dzīvi. Manu dzīvi? Jā. Ok, no Itālijas? No Itālijas. Cik ilgi bija jābrauc? Nu, 3,5 stundā. Nu tagad apēdīsim ziltiņu un brauksim apkārši Itālijā. Un tad būs atpakaļ, jā. Aha, Itālijā ar rādu šo redījumu? Itālijā, jā, rāda. Jā? Pa televīzijā. Itālijā, Rīga TV 24, tad izrādās mums arī Itālijā skatās superīgi. Ar varam, pie Berlusconi varam. Pie Berlusconi? Es ceru, ka viņš neskatās man. Nē. Nu ko, tad es pastāstīšu, kas nav itāļu ēdienu, atvainojos, šoreiz nav itāļu, bet ir kaut kas cits. Mums ir tvaicēti dārzeņi ar
tādu neīsto Holandas mērci. Holandas mērci ir kaut kas, ko cilvēkam bieži vien liekas bailīgi mājās taisīt, stāvēt pie katla un kulta visu, bet to visu var izdarīt arī blenderī. Okay. Un noteikti vajadzēs arī to visu pagaršot. Tā, mums vēl joprojām virtuvē uzdarbojās kāds mazais dakšiņu zaglis, tāpēc es piedāvāšu diemžēl karotīti. Karotīti. Mācēsim ar karotīti. Un okay. var uzēst šos te varam. Atsevišķās filejas. Okay. Galvenais mērķis, jā, mums šodien mērķis. Mērķis ir burvīga. Vēl ir silta? Nē, nu tagad jau šķīvīšu būs padzisusi, bet arī šī mērķis, starp citu, garšo remdenā veidā arī ļoti labi. Tā nogaršosim zīvies arī. Zīvi, tā ir plekste. Plekste vai bute. Loti garšīgi. Loti tirs, loti garšīgi. Tad svaigi zivtiņi, jā. Mēs bijām tirgu un meklējām nēģi. Nēģis tāda vietējā klasiskā zivs, ko gribējām pagatavot, bet nēģi nav. Okay. Mums tirgu ir svaigas zivis. Tas, kas ir konkrētajā sezonā vai konkrētajā dienā, to mums tirgu atved. Šodien bija pleksti, nevis nēģi, tāpēc paņēmām pleksti. Loti garšīgi. Tā, tu esi itāls, bet tu saki latviski, gaidīji, ka būs tur bellissimo un viss pārējais. Tu runā latviski, ko jā, mēs esi? Es dažādi gadu dzīvo Rīgā, Latvijā. Un tā kā man ļoti patīk tā Latvijas virtuve, bet neesmu ne tikai itāla virtuve, bet arī Latvijas virtuve. Kas ir mīļākais no latviešu ēdieniem, ko nevar? Tā kā zīvis, lasas, kartupeli, pankūka. Ir ļoti garšīgi. Itāļu ēdienu nepietrūkst vai var? Es pat taisu savu mājas, bet nepietrūkst. Kas ir, reku, mēs arī šeit tad itāļu ēdienas raidījumā uztaisam. Kas ir tas, kas, nu, ko jebkurš var neesot Itālijā, Rīgā, iet veikalā nopirkt attiecīgos produktus un pilnīgi autentisku itāļu? Var uztaisīt makaroni bolognēze, makaroni napolitāna, var uztaisīt tiramisu. Jā, tās viss ir īstenībā lietas. Viss ir piedāvājums uz veikals. Tur un dabūt tos produktus. Jā. Nu ko, kā es ar laikam paņemšu vienu nelaimīgu karotīti, pagaršošu to burkānu. Es nezinu, kāpēc, bet tu vajadzētu dārzeņu, kaut gan viņi nav ne bez sāls, bez taukiem. Tik veselīga lieta, bet jā, tik dabiski. Ar mazliet, es pat to mērķi, tas sapelnājas daudz. Tā kā mums ir daudz tur eļas un daudz, daudz sviesta, daudz taukvielu. Pietiek ar mazāko daudzumu šīs mērķis, lai padarītu tad vienkārši šodien, kā tavēcēts dārzenis. Baudām. Baudam dārzenis. Nu, un te man katrā ziņā naudas izteiksmē. Šīt mērķis nav nekas. Jums ir trīs olas. Mazliet sviesta. Šo te visu atlikušo vēl varētu pārpilnāt pāri. Nu, porcijām 10 noteikti. Katrā ziņā, izmantojot blenderi, tas vispār nav sarežģīti. Ja vēlamies nedaudz vairāk pārbaudīt savus kulinārās spējas, tad pēc klasiskās metodas arī varam pagatavot tos pandas uz plīts, maisot tātad zem ūdens tvaika. Bet noteikti, iesākumā pamēģinām mājās ar blenderi un, ja sanāk, tad jau varam doties tālāk. Katrā ziņā visu šīs tas franču sarežģītās mērķis nav nemaz tik sarežģīts. Piekritīsi? Piekritīsi. Arī pats mājās kādreiz es gatavojos holandēzes vai kaut ko majonēzes? Nē, holandēzes ne, bet rodza mērca ar garneli. Tā kā majonēze, kečupa un tā visa brandī. Ar brandī? Jā. Būs arī jāpamēģina? Jā, pamēģina. Nu ko, es pagaršoju mazo zivtiņas gabaliņu arī. Tā ir ļoti garšīga. Mazo butīti un ar... Tiešām ļoti labi un ar šo gardo noti. Tā, paldies viesim. Nu, tā ir tava porcija, to drīkst noteikti. Tāpēc tas es neko nost neņemu. Atgādinu skatītājiem, ka rīt tiekamies tātad jau Viktorīnā vai erudīcijas konkursā šeit pat tieši ētrā. Bet šoreiz... Nu, tā paimprovizējām, bet pagatavojām tāpat, manuprāt, ļoti garšīgas lietas. Un arī taču man ir šie te salātiņi. Trīs garšīgas lietas, es saku čau un tiekamies rīt.